Re, viss ēters ir te! Vispirms mazāk nosacījumu skolās, tad martā atvieglot Covid apkarošanas noteikumus plašākai sabiedrībai. Piemēram, daudzās vietās atteikties no Covid certifikātu prasīšanas. Tāds varētu būt atbildīgo plāns dzīvei tad, kad noplaks Omikrona vilnis. Pašlaik viedokļi esot dažādi, bet valdības partijām ir izdevies vienoties, ka no 1. Marta varētu būt būtiski atvieglojumi, piemēram, ļaus strādāt šobrīd slēgtajām nozarēm. Bet kāpēc sadarbības padomu? Mums solīja premjers, visas detaļas būs skaidras līdz 15. Februārim. Viens no piedāvājumiem arī COVID-19 certifikāta darbības apturēšana marta sākumā. Un šo piedāvājumu atbalsta uzņēmēji un darba devēji. Un plašāk Iļas Kozina sižetā. Ekonomikas ministrijas piedāvājums paredz, ka no šā gada 1. Marta tiek atcelti darba laika ierobežojumi, platību ierobežojumi ēdināšanas vietās, distances noteikšanas starp darba vietām pakalpojumu sniegšanas vietās, pulcēšanās ierobežojumi. Savukārt prasība par medicīnisko masku vai FFP2 respiratoru valkāšanu publiskās vietās būtu saglabājama. No 1. Maija, ja vien nebūs ievērojama COVID-19 saslimstības pieauguma un slimnīcu pārslodes, vajadzētu atcelt arī ierobežojums lielu publisku pasākumu rīkošanai un sejas masku valkāšanai publiskās vietās, informē Ekonomikas ministrija. Visbeidzot, ministrija piedāvā atteikties no COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta nepieciešamības gan klātienes darbā, gan saimniecisko pakalpojumu sniegšanā un saņemšanā. Šādu pieeju atbalsta Latvijas darba devēja konfederācija. Certifikāta būtu saglabājumi tikai atsevišķās nozarēs. Mūsuprāt, šie būtu saglabājumi tikai tādos lielos pulcēšanās kultūras pasākumos un attiecīgi visgrūtākais jautājums un visskarbākais un tāds asākais jautājums šobrīd par 15. Februāri. Un tur būtu racionāli, ja mēs atliekam šo prasību par vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu nepieciešamību darba vietā. Vienlaicīgi ar ierobežojumu atcelšanu uzņēmēju un darba devēju atbalsta rekomendācijas drošai pakalpojumu sniegšanai. Tam būtu jābūt jau tādā rekomendējušā līmenī, un tad valdība ar nozarēm varētu vienoties par tām lietām, ko nozaris lietoja, kā uzvedās cilvēki. Jo skaidrs ir, ka šobrīd jāpāriet uz to faktisku vairāk privātu atbildību. Pretējā gadījumā mēs kā sabiedrība ekonomiski ļoti dabūsim kārtējo triecienu. Kamēr Latvijā turpinās diskusijas par ierobežojumu atcelšanu, Lietuvā jau no pagājušās sestdienas ir apturēta COVID-19 certifikātu darbība. Savukārt Igaunijā varētu lemt par to apturēšanu līdz 21. februārim. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.